pasakai līdzīgā pilsēta, kas mūsdien cilvēkam asociējas ar tādu sapni, ar turismu galamērķi. Mūzikas kultūrā Venēcija savu ziedlaiks piedzīvoja 17. Gadsimta sākumā, 16. Gadsimta beigās, kad Svētā Marka katedrāle darbojās ģeniāli Giovanni Gabrieli, kur vēlāk nomainīja Claudio Monteverdi. Veneciešu uzņēmību, drosme, viņa meklētāja gars, tās ir tās īpašības, kas ļoti labi atklājas Gabrieli un Monteverdi mūzikā, kur ir spraiga, enerģiska, ārkārtīgi vitāla, ļoti inovatīva. Igors Stravinskis ļoti mīlēja Veneciju. Messas instrumentārijas jau vien par to liecina. Tas ir diezgan tipisks Monteverdi vai Gabrieli instrumentu salikums, kur balsas savijas kopā ar pušamajiem instrumentiem.